kurienes nāk šī kosmētika? Tu pati viņu ved? Jā, nāk no Francijas, iepērku Holandē. Tu vēl esi ļoti jauna, bet tu esi tādā jau atbildīgā darbā. Kur tu esi saņēmusi šādu izglītību? Mācījos vispirms Jūrmalā, tagad turpinu mācīties Holandē, franču firmas skolā. Šim Vidzemes televīzijas reklāmas klipiņam ir 25 gadi, tikpat cik ilgi valmieriete Līga Aizsila strādā skaistumkopšanas jomā. Tolaik viņai ir tikai neliela telpa Valmieras pirtī. Un šis būs stāsts par to, kā 25 gadu laikā, pateicoties savai uzņēmībai, arī drosmei 90. gados doties pasaulē apgūt zinības, var piepildīt sapni par savu skaistumkopšanas salonu un savu kosmētikas līniju. Tagad Līgai gleznainā Trikātas ezera krastā dzimtas īpašumā ir savu kosmētikas ražotni, kur nevien top ekskluzīvi dabīgās kosmētikas produkti, bet arī ik viens interesants turists te var piedalīties Līgas vadītajās meistarklasēs. Dzīvē jau viss kaut kas mainās, tad atkal ir tie mazie sapnīši, lielāki sapnīši, un šeit atkal ir piepildījies kaut kas. Iesākumā mēs sākām ražot tikai tāpēc, ka mums bija skaidra vīzija, ka mēs gribam salonā tikai dabīgu. Tikai dabīgām lietām mēs strādājam. Un līdz ar to mums ir lielāks izaicinājums. Dabīgai kosmētikai vienmēr būs lielāks izaicinājums, ka tā ir pašizmaksa dārgāka. Un otrs ir, kad tā dabīgi ir, kā saka, iedarbība ir efektīgāka, ilgnoturīgāka, ja? Bet krēms ir smagnējāks. Mēs nekad nevarēsim sacensties ar silikoniem, mēs nekad nevarēsim sacensties ar karbomēriem, polimēriem, plasmasiem. Nekad. Tomēr mēs esam atbildīgi, ko arī kas tur aiziet okeānā. Ja? Jo īstenībā mazgājoties ar plasmasu un liekot to plasmasu uz sev virsū, tas jau viss aizskalojās un tur jau viņš arī nokļūst. Ja? Man patīk, tā ir mana aizraušanās tieši dabīgais, jo man tas patīkās. Taps sejas krēmiņš. Krēma bāzes sastāv no eļļas daļas un ūdens daļas. Tas ir tā kā majonēze taisīt. Un pa vidu lecitīns, ja, kas to abas divas daļas satur kopā. Ieva man palīdz sasvērt, vai kā? Ja, mēs sasvērsim pēc formulas. Mums ir savas jau izstrādātas formulas, kuras mēs vairākas jau... Tur nav arī jābūt ķīmiķa izglītībai, lai varētu tās formulas un visu to zināt, kā, kur, kas, ar ko? Nē, noteikti nē. Jo mēs pērkam certificētas izēvielas, un Anglijā tagad es esmu iestājusies kosmētikas formulētāju skolā. Kosmētikas formulētāju skola? Tā viņa arī saucās kosmētikas formulētāju skola, kur mācās no visas pasaules, un ļoti daudz, kas ir pabeiguši jau to skolu, visiem ir savi jau kosmētikas līnijas jau, un zināmas kosmētikas līnijas, ja to skolu ir pabeiguši. Tā kā viņi nesaucās kosmētikas ķīmiķis, bet viņi saucās kosmētikas formulētājs. Ūdens daļā mēs izmantojam, protams, trikātā, mums ir tīri sabota ūdens. Īstenībā krēms sastāv no 70% ūdens. Tātad lielākā daļa ir no trikātas. Šo te mēs uzblenderēsim, jo te ir klāt baltais pulverīts, ir emulgātors, kas palīdzēs saturēt kopā eļļas daļu ar ūdens daļu. Mēs pielikām klāt arī ksantāna sveķus, jo ksantāna sveķi arī tiek izmantoti pārtikā, želatīnu taisīt. Kosmētikā ksantāna sveķus izmanto, lai krēma struktūra būtu stabilāka. Tagad pirms karsēšanas, jo tagad mums būs abas divas ūdens peldē, abas divas fāzes, mums ir jāuzkarsē vienādi uz 72 grādiem. Tāpēc mēs liksim ūdens peldē. Liksim vispirms ūdeni, jo ūdens ilgāk, par cik ūdens ir vairāk. Tad, tur arī kaut kur tā zināšanas ir jāgūst. Tu tik daudz dažādas vielas sauc, ja, teiksim, un kas te būtu nav mums tik ierasts, kas ir tādas svežzemļu lietas, ja? Jā, jo tas ir tagad šito 8 gadu laikā praktiski ļoti daudz, ko mēs esam gājuši cauri. Ja? Uz izstādēm, mēs jau 5 gadus uz izstādēm, lielām izstādēm braucam, kur ir tāda izstāde Inkosmetika, kur brauc visi kosmētikas ražotāji. Vienreiz gadā ir tāda milzīga izstāde, gan Āzijā ir vienreiz gadā, gan Eiropā ir vienreiz gadā.
Un tur mēs acis pret acis satiekamies ar izēvielu ražotājiem. Un, lai tu pirktu viņu izēvielas, viņš jau ir ieinteresēts. Tevi mācīt. Visu laiku ir arī jāmācās, visu laiku ir acis jātur vaļā, ne? Visu laiku, jo tas ir tāpat kā kūku cepējiem. Tas ir interesants process, tas ir ritīgi radoši. Tas ir, protams, tas prasa pacietību, jā, jo tā izzināšana jau uzreiz jau neizdodas. Jau lieciniet, cik mēs esam izlējuši ārā. Tagad pat tikko vesels paini izlējām ārā. Nesanāca. Ko darīt? Tur nekur viņi nevar izlikt. Vienkārši nesanāca. Vēl joprojām es zinu, ka es esmu tikai ceļā uz izcilu produktiņu. Caur neizdošanos, caur to pacietību, ka tev nav izdevies, tu vienalga noskurinies un ej tālāk. Tā skaistumkopšana man gluži nav mana filozofija, jo skaistums jau ir viss kopā. Tā gan labsajūta, un tāpēc tas pakārtojās, kad es Amerikā iestājos tajā skaņterapijas institūtā, jo man tur gadu es mācījos, jo man likās, ka tieši, lai mēs būtu skaistas, mums ir dvēseli jādziedina. Un ar skaņterapiju es to tā kā sajūtu. Ar visu skaņu bļodas un caur balsi, ar balsi dziedināšanu, un tādu man likās. Tur jau ir tas skaistums īsti, ne tikai krēmls uzlikt. Līga zināšanas apgūs Holandē, Anglijā un arī Amerikā. Tas arī tagad ļauj pārzināt, ko dod dažādās, pat ļoti eksotiskās izēvielas. Man skolā ķīmija nepatikās, bet šīs process man patīk. Un tieši formulēt un domāt, un tādu skrubīti un šitādu masku, un tad es meklēju, un tagad tie formulētājs skolā mums jau ir ļoti daudz izēvielas, par ļoti daudzām izēvielām māca par dabīgām, kuras es atkal nebiju dzirdējusi. Tādu kā biškrēsliņa eļļa mums tikko atnāca no parādīšu, biškrēsliņa eļļa no Meksikas mums atnāca. Tāpat arī kurkumas eļļa. Ja? Eļļas mums ir ļoti daudz. Un eļļas, tā ir mana vājība, man patīkās, un par to es priecājos, ka meistarklasēs es tagad beidzot varu, jo savos krēmos es praktiski neizmantoju ēteriskās eļļas, jo cilvēki ir alerģiski palikuši, un mēs krēmos es nelieku, bet meistarklasēs es atkal izstāstu un es ļauju izpausties, kas meistarklasēs meitenes ir, es izstāstu, ko katra eļļiņa dara, ja, un tādā veidā viņas iepazīst ēterisko eļļu burvību, jo ēteriskām eļļām ļoti augstas vibrācijas. Kā mēs zinām, ja tur damaskas roze ir, ja cilvēks vibrē uz 62 līdz 70 MHz, ja, tad damaskas roze vibrē uz 320, un tas viss ir izmērīts. Ja, lavanda, piemēram, ir 118 MHz. Viņa paaugstina vibrācijas, tā ir daba, tas ir tīri destilācijas procesā, ka ir atsevišķi aparātā ir eļļas ķērās. Ja? Tā ir daba. Un dabā jau viss ļoti vibrē. Ja mēs redzam, kaut vai salīdzinām to pašu sniegpārsliņu, mēs jau kādreiz brīnamies, kā tā sniegpārsliņa rodas? Sasalusī, ja? Logā. Tātad, kāda zīmējums ir vispār dabā? Mēs jau tikai sasalušā formā viņu ieraugam. Bet tā skan daba. Daba ļoti skaisti skan, bet cilvēkam ir, nezinu kāpēc, par ko mēs esam nogrēkojušies, mēs dzirdam tikai no 20 Hz līdz 20 000 hercu. Tātad mēs sevi nedzirdam. Ja cilvēks vibrē no 62 līdz 70 MHz, un to es mācījos skaņterapijā, man tieši pa viļņu garumiem mācīja. Un skolā man nepatikās fizika, bet ja man tādā veidā izskaidro fiziku, ja, ka visi viļņu garumi. Un ko nozīmē cilvēkam šīs vibrācijas? Vibrācijas, tās ir mūsu emocijas, tās ir praktiski mūsu sajūta. Jo mēs zemākās vibrācijās mēs sliktāk jūtamies. Jo mēs augstākas vibrācijās, jo mēs labāk jūtamies. Ja tu dzīvo pateicībā, no sajūtām pateicībai ir ļoti augstas vibrācijas. Tāpēc cilvēki, tā, ka tev pilns sirds ir ar pateicību, ja, tev jau vibrācijas paaugstinās. Ja, tāpēc mēs ejam kādreiz baznīcā, vai es labi jūtos baznīcā. Ja, ne tā, ka tu ej uz dievkalpojumu tikai, bet tu vienkārši pats aizēji. Jo tā vieta ir, cilvēki ir, kā saka, tur tās vibrācijas ir, un vienkārši tu jau vari arī mežā kultivēt to savu sirdi pateicībā. Paldies, ka man ir 2 rokas, paldies, ka man ir 2 kājas, paldies, ka man ir 2 acis, paldies, ka es varu redzēt šo pasauli. Tu ievibrējies, ja? Bet jābūt ir tā, tāpēc Jēzus ir teicis, ka sargiet savu sirdi, ja? Jo ar labiem darbiem jau tur mēs netiksim paradisē.
ar sirdi. Mums jārūpēs par savu sirdi. Un tad ir tās vibrācijas, tā, kad tev sirds ir pilna ar pateicību, ja? Tev jau ir augstas vibrācijas, bet augu valsts var palīdzēt mums pacelt tās vibrācijas. Rekutanzijas eļļa, tā ir mums jaunums, tādu es pat nezināju. Ja? Tā ir biškrēsliņa eļļa, ko Meksikā viņi sauc blue tanzī. Ja? Un viņi ir spilgti zila. Fantastiski, bagāti ar azulēnu un piepilinot krēmam klāt. Ja? Viņi dziedina ādu, dziedina iekaisumus, dziedina brūces. Fantastisks ir aromāts. Ja? Bet zila. Ja? Mūsu šitā ēteriskā eļļa tek ārā no pelešķiem, mūsu pelešķiem. Spilgti zila. Tu jau diezgan daudz esi arī pasaulē mācījusies. Sākums tad bija Anglija, pats sākums Anglija. Jā, tā 2 gadus es Rīgā mācījos mediķos, jo iesākumā jau bija tā, ka par kosmētiķu tu nevarēji strādāt, ja tev nav medicīniskā izglītība. Tagad jau tā medicīna iet līdzi. Un uz Angliju es aizbraucu mācīties, tāpēc, ka es sapratu, ka man tā medicīna galīgi ne. Es 2 gadus nomācījos, sapratu, ka es nevaru sevi spīdzināt, jo tas nav galīgi mans. Vai nu tur jānotrunās, ka tu praksē redzi izgulējums cilvēkam, man sirds plīs puši, es nevaru to. Vai nu tad saka, ka cilvēks pierod pie tā, ja, bet es to nevarēju un es sapratu, tas nav mans. Un tad es uzzināju par tādu starptautisko skolu, bet es jau biju uzrakstījis kaut kādām 5 starptautiskām skolām Anglijā, par cik man skolā angļu valoda labi padevās. Tad es zināju, ka es gribu mācīties angļu valodā. Un viss jau tā notiekās. Pats jau flāga neko, tev atkal iesēja, tev atkal iedot to iespēju. Tam bija Taizeme, ja? Taizeme, tā kā pabeidzu Angliju, kā jau, parasti latvieši jau sev pierāda, vai ne? Beidz ar izcilības skolu. Un tad es ar pasniedzēju, mēs aizbraucām mācīt Taizemes kosmētiķus, jo Taizemietis ir izcilas ķermeņa masāžā, ja, bet viņas nemāk sejas procedūras taisīt. Un tā mēs, kā saka, braucām, tad 2 mēnešus mācīt Taizemietēm sejas procedūras taisīt. Tas bija interesanti, tas bija ritīgs labs piedzīvojums, jo tādā 97. gadā aizbraukt uz Taizemi, likās kaut kur ārprāts pasaules gals, vai ne? Tā vēl jauc Taivāna, Taizeme. Bet tas bija man tāds šoks, bija, kad arī tur cilvēki tik labi dzīvo, ja, jo likās, kaut kur džungļos aizvedīs mūs, ja, kaut kā džungļi būs. Nekā Bankoka attīstīta, augstāk attīstīta, kas vispār bija man ritīgs pavērsiens atkal. Tagad jau Taizemē ir būtis 7 reizes, un ceļošana Līgai ir nevien zināšana papildināšana, bet arī viens no galvenajiem vaļaspriekiem. Pabūts daudzās arī mums eksotiskās valstīs – Peru, Bolīvijā, Malaizijā. Vairāk tā novērtēšana, kad mēs tik labi dzīvojam īstenībā, jo varbūt tas pat ir vajadzīgs. Man tieši pabūt kaut kur netik labi cilvēki dzīvo, jo kādreiz tu ieej tajā pašapmierinātībā un liekas, vai ne pašapmierinātībā, tieši otrādi varbūt liekas, mums te tāds, vai ne te valdība tāda, te tas tā kā. Es no Nepālas, kad atbraucu, liekas, es mājai visu stūrus bučoju. Es gāju mājai apkārt un reāli bučoju mājai katru paksi, ka es varu dzīvot tā kā es dzīvoju. Jo tā, ka tu neesi tur, Katmandu, neesi bijis, ja, ka tu redzi, ka cilvēkiem pat atkritumu savākšana nav reāli, ja, ka viņiem vienkārši sūdos pat dzīvo Indija. Ja, kā cilvēki vienkārši dzīvo, saka, kultūras šoks, bet ne tā, lai es šausminātos, bet kad tu atbrauc mājās tieši ar lielu pateicības sajūtu, kad tu esi viens no 1%, kurš uz planētas labi dzīvo. Jo tā pati Āfrika. Tas nozīmē, ka mēs nemākam novērtēt? Nē. Viennozīmīgi, ļoti daudz nenovērtē, kur mēs dzīvojam. Atbrauc ķīnietis, ja, pie Reizes un nopērk daudz zemes, viņš atrod, ko darīt. Viņš rada darba vietas, ja. Viņš strādā, viņš var nopelnīt. Latvijas brauc projām. Kur? Kāpēc šitam nestrādāt? Tās grūtības jau būs visur. Es arī gadā Holandē dzīvoju un strādāju pa Auklīti. Tas bija vēl pirms... Tas bija pirms Anglijas vēl, jā. Un grūti bija. Protams, ka grūti, tev jau pat 3. kategorijas cilvēki tur. Tu jau esi kalps.
Nu, tu esi atbrauc, tev jau pat neuztver, kā līdzvērtīgi, jo tu esi atbrauc, tad tikai strādā. Es domāju, kāpēc es nevaru Latvijā strādāt? Un te ir īstenībā, tik daudz iespējas. Viens ir, teiksim, apgūt šīs te zinības, kas ir vajadzīgas kā kosmetologam un arī kā kosmētikas gatavotājam, bet pie paralēli jau tev ir arī tā ir uzņēmēja darbība. Tur nebija sālspuds jāiezēd. Jā, bet arī starp to visu ir ļoti liela svētība. Man bija komandā, kas ir komandā cilvēki, kas ir strādājuši, kas man ir atbalstījuši, kas ir bijuši kā kopā, jo bez komandas neko nevar. Neko. Jo arī šo, lai šo mēs palaistu, ir salona vadītāja Maira, kas taisa, kas nevar būt priekšplānā, bet viņai ir jātaisa visas tās formulas jāapkopo, viss ir procentuāli jāizrēķina, visus iepakojumi, jāsazinās ar dizaineru, dizaineri atkal zīmē viss. Tas ir komandas darbs, un tāpat arī 25 gadu laikā. Tas ir komandas darbs visu laiku, tev ir kāds, kas pabalsta. Tad atkal es to slavu Dievam, jo es ticu, kad tev ir, kas tev pieskata tevi, lai tu varētu to mērķi sasniegt. Jo tas nav tikai manis. Viņš tajā brīdī ir man grūti, bet viņš man iedod blakus cilvēkus, kas man palīdzēs pārvarēt tās grūtības. Vai nu tas cilvēks, bet tagad es pašķitrinu apakaļ, kā es tiku tām grūtībām, piemēram, tām grūtībām pāri, tām grūtībām. Visu laiku man ir kāds cilvēks bijis blakus, kurš mani, tur no augšas viss ir salikts, ka tev pieskata. Tev neļauj tā. Kā saka, ir grūti, jā. Ir panikas laikmēm, esmu naktī cēlusies augšā, jā, aizdusi, jā, kad tie no pārdzīvojumiem, jā, kad labākie kadri tajā brīdī šķita, kad ir aiziet, jā, un tad tu vaino sevi, ne jau viņus, bet sevi tu vaino. Domā, kas ar tevi nav kārtībā, kaut kas nav kārtībā. Bet tā jau nav, ar mums viss kārtībā, vienkārši tā, ka tu pārdzīvo vienreiz to, otrais, tad jau tev tā āda uzaug, un tu, kāpēc es pārdzīvoju? Tev nāk atkal, un atkal palaid, un ar svētību palaid, un atkal tev svētība atnāk, un kaut kā tā, bet jau līdz tam, lai tu izaugtu atkal, un tu zini, atkal nākamais, tev nāk atkal nākamā klase, un atkal māca tevi. Tagad mēs to eļas daļiņu, mēs ieliesim ūdenī, un tagad mums būs. Tā ir tā bāzīte, kā tu saki? Tā būs bāze taps, jā, tagad ir 72 grādi. Un mums ir jāsaliek kopā. Šogad mēs iegādājamies arī homogenizēšanas aparātu, kas fantastisks formulas mums palīdz taisīt, jo ļoti no svara ir laboratorijas aprīkojums. To mēs ilgi nevarējām atļauties, tāpēc, ka tas ir dārgs, un tad es blenderēju tikai roku blenderi, bet roku blenders tās mikrodaļiņas nesablenderē tik smalki. Caur ultraskaņas homogenizēšanu viņš iet ļoti caur smalku siepiņu iziet. Praktiski to krēmu vienkārši uztais viendabīgu. Tagad mēs liksim augstā ūdens peldē. Un atdziestot viņš veidos sabiezēs. Šitie te ir augu ekstrakti. Tā ir pievienotā vērtība krēmam. Ja bāzītē ir ūdens daļa un eļas daļas augstvērtīgs augu, tad 35 grādos mēs pievienojam augu ekstraktus, kas ir karstuma jūtīgi, tāpēc viņus var pievienot augu ekstraktu, lai viņi nezaudētu savu vērtību, viņus var pievienot 35 grādos. Un tos mēs liksim tagad krēmiņā. Un tas iedos papildus, pievienoto vērtību krēmam, un kas tieši ādas aizsardzībai, kā antioksidants, te ir arī rozmarīna ekstrakts klāt, kas spēcīgs antioksidants, kas tālāk pievienojot ētriskās eļas, neļauj ētriskām eļām un auga eļām oksidēties. Un tas tieši tāpatās arī vitamīnus mēs pievienojam vai E-vitamīnu, kas kā antioksidants darbojās, lai auga eļas ilgāk darbotos. Tā mums tāda lieliska bāzīte mums ir gatavs. Skaisti. Un tagad atliek vēl padzesēt un pievienot ētriskās eļas. Tad sāksim pilināt ētriskās eļas.
vienkārši zināt, nu, kādam nolūkam, ja tās ētriskās eļas ir, jo katra ētriska eļa ir sava arī iedarbība. Pārsvarā visas ētriskās eļas ir pret vīrusu, pret mikrobu iedarbību, jo ētriskās eļas ir sārmainas. Nu, mēs uzjauksim, kādu mēs uzjauksim? Tādu, kas vairo sievišķību, vai ne? Mēs uzjauksim, tāds man patīkās ilang ētriskā eļa, kas vairo sievišķību. Tad sieviešu hormonu eļas ir rožu ģerānija, eģiptiešu ģerānija un ģerānija burbona. Šīs eļņas. Tad mēs tuberozi arī aug Meksikā un smaržo tikai naktī. Ja, ļoti, ļoti skaisti. Protams, ka ētriskās eļas ir koncentrāti, ir ļoti spēcīgi, tāpēc parasti produktā viņas neliek vairāk pār 1%. 90. gadu sākumā, kad Līga Aizsils sāka Valmierā strādāt skaistumkopšanas jomā, tā bija jauna niša, un tas bija arī savā ziņā izaicinājums. Līdz tam jau viss bija tikai valstī. Nu, arī tie kosmētiskie kabineti, tie jau bija 2 tikai Valmierā, un tie jau piederēja valstī, tie bija sadzīves pakalpojumi. Nu, gāja visādi, jā, pat atnāca rekatieri. Atnāca un teica, ka būs jādalās. Un es saku, ko tad es varu dalīties? Man tikai 2 uzacis dienā. Korģēt, ja? Un es domāju, ko tad es tur varu? Bet viņiem jau likās, ka, ja tu esi atvērs uzņēmēju darbību, privāts, tā tad nauda nāk. Tā kā var dalīties, vai ne? Smieklīgi tas viss bija, bet tas Valmierā bija tā, bet viņas, paldies Dievam, ļoti ātri viņas sašņorēja. Mēs tie, kas saka, pirmie, kas ir 90. gadu sākumā sākuši, paši esam visam izgājuši cauri. Kad mēs ienācām, tu teici, sapnis ir piepildījies. Ir tas sapnis, ir tev piepildījies? Pat lāga tādi sapņi. Jā, man bija skolas laikā, sapnis savs salons. Jā, tikko arī tie 90., 89., 90. gads tās vēsmas jau uz to brīvību jau bija, un es jau vēstures stundās zīmēju savu salonu, jo vecai mammai bija saglabājušās vecās zeltenes, un es zināju, ka es augsies zeltenes. Protams, kad pēc tam, kad kļuvām brīvi kaut kā, tie latviešu vārdi, tā latvietība kaut kur nonivelējās drusciņi, un kāda zeltene. Tad es nosaucu salonu, sākumā bija vispār nosaucās La Femme. Jo tas likās, cik franciski, vai ne, cik forši, jo tā viss skaistums nāk, vai kā ir pareizi, ir La Femme, ja. Smieklīgi. Tas sapnis piepildījās, jā, ir salons, bet, redz kā, Dievam patīk, kā saka, tev pavirzīt kaut kā citu, jā, tieši uz to kosmētikas ražošanu tagad. Protams, ka tā sirdslieta man ir salons. Es varu darīt to, kas man patīk, tā ir milzīga laime. Tā ir darīt, nākt, pat, kā saka, tas darbs ir hobijs. Ja, ka darbs ir pirmkārt hobijs, un ka tu vari vienkārši radīt. Šeit ir vienkārši tāda radīšanas prieks. Šodien tradicionālajā Vidzemes novada uzņēmējdarbības izvērtēšanā par veiksmes stāstu atzīts arī Līgas Aizsils darbs un viņas izveidotā kosmētikas ražotne Trikātā.